Koalīcijas politiķi šodien panorāmā dzirdējām atkal vēlreiz ir apliecinājuši, ka viņi neplāno atteikties no savas ieceres pārbīdīt daļu iemaksu no pensiju otrā uz pirmo līmeni. Nu, protams, redzēsim vēl diskusijas Saimā, bet ir bijuši solījumi vērsties Satversmes tiesā par šo. No tiesību sargu perspektīvas redzat kādus potenciālus tiesību pārkāpumus? Tad par pensijām, ja? Tad redzēt, šis jautājums ir vairāk politisks kā tiesas, kas viennozīmīgi. Protams, ka katrs cilvēks, kurš Latvijā ir strādājis, maksājis nodokļus, viņš ir pelnījis, lai par viņu dzīves, respektīvi, tad, kad viņš aizies arī pensijā, saņemtu arī adekvātu pensiju un tā. Bet, ja mēs runājam par šo te 1% pārdali, vai ne, tad te ir vairāk jautājums ir tāds, kā sabiedrībai tika skaidros par šo attiecīgo situāciju, kur ir tie lielākie racionālie iegumi, kādi ir tie zaudējumi, bet kas patiešām nav labi šajā konkrētajā situācijā, ka viss šis jautājuma ietvers ir tik risināts tieši budžeta pakotnes ietveros, vai ne, un tas arī rada to sabiedrības neusticēšanos, jā, ka jautājums arī pienācīgi tiek vērtēts un pienācīgi lēmumi tiek pieņemti, bet principā Ja šāds lēmums tiek pieņemts kā īstermiņa risinājums, tad, nu, tur, es domāju, nekāda ļoti liela problēma nevajadzētu būt.